Nu ko, čau, mīļie! Svētku sezona oficiāli ir klāt. Kā ieteikt savu svētku sajūtu? Vai palīdzētu kāda smalka kleita? Vai tā varētu būt samta žakete, jeb šis smalkas vakara kurpes? Par to šodienas vlogā. Nu ko, tuvojoties svētkiem, mēs visi vēlamies mazliet ieteikt šo te savu svarīgo vai īpašo sajūtu, dodoties ārā no mājas, bet jāsaka, ka nevienmēr tai ir jābūt tradicionālai kleitai, un es zinu, ka ļoti daudz dāmas mazliet bēg no tā visu, jo kur tad es pēc tam došos ar savu fliteru kleitu? Un man ir variants, man ir opcija, šī te brīnišķīgā samta žakete, kas ir brīnišķīgs variants, alternatīva klasiskai kleitai, grezna, asketiska, vienkārša, pēc tam varēsiet iet uz jebkuru pasākumu ārpus mājas, opera, teātris, kāda lielāka ballīte, greznākas svinības. Un šis ir brīnišķīgs variants, ko kombinēt kopā ar manu klasiskām biksēm. Tas, kuras ir klasikas piekritējis un tāds zolīdāks, varbūt zolīdākā vecumā, gluži ar šaurām biksēm neies, bet jaunākai paaudzei un varbūt, ja gribās tādu rock'n'roll stiliņu, vairāk izversā imidžā šīs te šaurās melnās bikses. Un tā ir tāda laba pamatbāze, kombinēt arī tālāk izvēlēties topiņu atbilstoši stilam. Nu, kas tur varētu būt? Varētu būt šī te, tomēr biroja tipa blūze, bet ar tādu vieglu franču pumpiņu ar vieglu spīdumiņu. Ļoti labs variants, kā atsvaidzināt, ja gribu darbūt gaišumu pie sejas. Vairāk dāmām, kuras vēlas mazliet tomēr iemirdzēt savu vakara izgājienā, varat droši likt samtam klāt fliters. Ideāli, ja tas ir tonis tonī, pavisam skaisti. Tām, kurām ārkārtīgi salst, tādām kā es apmēram, es vienmēr tiecos pēc tomēr radījumiem, zinām, siltumu, komfortu un ērtumu. Šis ir brīnišķīgs kašmīra džempers kā pamatbāze, ko droši varat nekautrēties un vilkt šīs te greznās samta žaketes un speciāli pierotāties ar kādu smagsvaru uzkrītošu aksesuāru – zelta, pulēta, paliela ķēde, kas ir arī ļoti liels trenis šosezon. Ko ir decembra mēnesis un esmu pārliecināta, ka vairums no jums noteikti gatavosies kādām korporatīvajām ballītēm, pasākumiem vai iziešanām šajā svētku mēnesī un tad ko vilkt mugurā? Protams, ka pirmais, pie kā mēs parasti ķeramies, ir kleita. Kleita ir arī variants, to jums visu pastāstīšu parādīšu, bet sāksim ar tādu bāzīti. Samta sarkanā kleita, jāsaka, ka samts šo sezonu ir viens no top materiāliem. It kā jau nu nekāds jaunums, nekāds jaunums, bet tomēr samta, uz samtu tiek likts ļoti liels uzsvars. Skaidrs, ka mums dodoties uz pasākumu ir kaut kas jāuzmet uz pleciem, nebija jau mēs nosalsim šajā vēsajā laikā un kažociņš uzmests uz pleciem būs kā reizi īstais tādai svētku sajūtai mazliet tādā glamūrīgākā noskaņā. Šī samta mazā kastīte ir diezgan rotaļīga un interesanta. Jāsaka, pēc iespējas mazākas somiņas šogad ir ārkārtīgi karsta tendence. Un aiziet kleita numur 2, ja negribās pārasto, ierasto un garlaicīgo futlāri, droši ķeramies pie smagsvaru ieročiem. Kleitiņa asketiska siluetā, bet, protams, šeit galveno vijolu spēlē šis te folija tipa spīdums, kas, protams, svētkos nav aizliegts arī šogad. Kauboja tipa zābaki ir pieļaujami arī vakar variantā un šie te mazliet spīdīgie. Diezgan glauni sasauksies kopā, jo nevienmēr šim te tēlam ir jābūt ārkārtīgi klasiskam. Ja viens status un darbu vidi jums atļauj, droši rotaļājieties. Nākamais jautājums dienas kārtībā – ko vilkt virsū? Protams, ka varam ņemt arī šo te mazo kažociņu, kas būs izteikti vakarīgs un glamūrīgs variants, bet varam pilnīgi mierīgi un neuztraucoties lietot savu biroju bēršīgo mēteli. Tas šeit nebūs nekas neparasts, pelēks ar brūno, neuzdod sev pārāk daudz jautājumus, drosmīgāk piet lietai. Šeit pie tiem pašiem melnajiem zābakiem piekombinēsim arī līdzīga stila somiņu un tagad likt gatavus veselus nedalāmus komplektus ir diezgan liela aktualitāte. Tas nav tāds old schools, lai obligāti jābūt somiņai savādākai un apaviem savādākiem. Pilnīgi mierīgi varat likt šos te gatavos līdzīgos komplektus un nebaidīties par rezultātu. Man savukārt arī ļoti bieži jautā par kleitas alternatīvām. Nu, ko tad var izvēlēties tā, lai ir šī te greznā noskaņa, bet arī komfortabla sajūta un lai nav šī te vienlaidus kleita. Plisēt svarki šo sezonu ir ārkārtīgi liela tendence un šajā spiedīgajā audumā būs tāds papildus vakarīgs un glamūrīgs elements. Savukārt trikotāžu džempers ir ārkārtīgi silts, vienkāršs, mīgs un asketisks. Pieļaujums svētku variantā, jo visur ir spīdumiņi, mirdzumiņi, tādai mazai gaumīgai atsaucei uz vakartēru. Turpinot mūsu vakartēru tēmu, gribas vēl tomēr mazliet pievērsties elegancei un klasikai un samta materiālam un vēlos ļoti pastāstīt par šo te viktoriāņu stila samta blūzi ar kuplējām piedurknēm. Eleganta,
asketiska, klasiska, jebkuram vecumam un statusam šis būs brīnišķīgs vakara variants. Pēc tam varat ikdienā kaut ko džinsām nēsāt. Bet vakara iznācienam šis ir burvīgi un visām krāsas cienītājām, kas tomēr kāro kādu akcentu un izraušanos no melnā saraksta, tad šāds variants arī ir absolūti pieejams un nēsājams un ļoti, ļoti vakarīgs. Klāt varat nēsāt pat arī baltas. Laiviņu kurpes vai arī turpināt tumšo tēmu un šādas tas spidspūnu laiviņas uz stabilu papēdīšu būs ļoti labs risinājums. Pirmkārt varēsiet ne tikai nostāvēt, bet varbūt arī padancot. Dāmām, kuras meklē vēl joprojām alternatīvas, bet tomēr ir klasikas cienītājas, es ļoti silti ieteiktu pievērst uzmanību šādām te žaket stila kleitām ar smokinga atloku. Un šeit kā īpašais rotājums apakšā ir bārkšu mala. Neviena flitera, neviena spīduma, ja gribās izcelties, bet tomēr būt zolīdai. Ja kārojas pielikt mazu spīdumiņu un dāmām, kuras vēl vēlas spērt soli tālāk, arī šādas košas laivas. Šajā dinamiskajā svētku laikā, kad skrienam un meklējam dāvanas tikai citiem, neaizmirstīsim tomēr arī par sevi un mēģināsim noķert īpašo Ziemassvētku sajūtu. Priecīgas svētkus!